Re, viss ēters ir te! Barikāžu izšķirošajiem notikumiem tieši šodien aprit 30 gadu. Notikums, kas risinājās strauji un daudziem palikuši atmiņā, ka atmodas laika augstākā pacēluma mirklis nebūtu bijis iespējams organizēt bez rūpīgas iepriekšējas sagatavošanās. Kā veidojās barikāžu organizātoru sapratne par to, kas un kā jādara ikstundā, un kādiem scenārijiem viņi bija gatavi? Par barikāžu tapšanu un to mantojuma saglabāšanu šorīt mēs sarunāsimies ar vēsturnieku, barikāžu idejas autoru un tālāk aizsardzības operatīvā štāba priekšnieku Odiseju Kostantu. Labrīt! Labrīt! Labdien! Nu, tas ir laiks, kad mēs atkal sakam mūžīgi piemiņa tiem, kas toreiz zaudēja savas dzīvības, un tiem barikāžu dalībniekiem, kas pašiem 30 gadiem arī ir aizgājuši aizsaulē. Un paldies tiem, kas ir vēl dzīvi. Nu, tie bija īsti cilvēki, un neīsto jau uz barikādiem nebija. Kas ir tas, kas jums nāk pirmais prātā, kad jūs vienkārši izdzirdat skanam vārdu barikādes vispār bez domāšanas? Varbūt pat ne 30 gadē, bet diendienā. Lai cik tas jocīgi nebūtu, es jums teikšu divduiņas. Un ziniet, kāpēc? Tad, kad strēlniekos pieteicās jaunie puikas un viņas pavadīja Rīgā, viņi gāja un braši dziedāja divduiņas. Bermontiāda, kā Maris Vēta raksta atmiņās, uzbrukums pār dzelzs tiltam un tie brīvprātīgie, kas devās tajā kaujā, viņi dziedāja divduiņas, Rīgā skanēja divduiņas, un tad, kad barikāžu štābā sākās organizatoriskais darbs un jau iepazīmē pirmo barikāžu loku un nozīmē pirmos barikāžu komandierus, un viņiem toreiz Latvijas kultūras fonda kopas strops jaunieši gatavoja pirmās atšķirības zīmes, tie jaunieši sāk dziedāt, un pirmā dziesma bija divduiņas. Un kas tad divduiņās ir tie galvenie vārdi? Div balīņi karājā, ja abi jāja dzomādām. Abi jāja domādām, vai būs jāti, vai nejāti, vai palikti sētiņā. Vai palikti sētiņā. Latvieši toreiz domāja, pārvarēja savu šaubas, bailes un izšķīros. Iet nepalikt aizsargāt, sētiņā. Nepalikt sētiņā. Tās ir barikādes, divduiņas pāri visam. Mēs varējām vairāk uzzinām, protams, par barikāžu arheoloģiju. Aizsardzības plāna izstrāde, izrādās, nebūtu nevienā naktī ir tapus, bet gan gatavojoties no tā dēvētai X stundai, jau kopš 1990. Gada maija, diezgan tāds arī ilgs laiks. Kad un kā radās tā sapratne un izpratne par to, ka šādam plānam ir jābūt? Nu, nenoliedzam, ka toreiz, kad es strādāju aizsardzības un iekšlietu komisijā Tālava Juņģa vadītājā, mēs tikāmies ar kolēģiem no Lietuvas, no Igaunijas. Aizsardzības komisijām visur bija līdz mūsu militārie padomnieki, virsnieki. Un tad tika, protams, domāts par to, ka, nu, ja pretinieks ar bruņotu spēku mēģinās pārtraukt mūsu Latvijas un Baltijas valstu ceļu uz neatkarības pilnīgu atjaunošanu, nu, tad mums ir visiem līdzekļiem jāpratojās. Un tad arī, nu, tika izstrādāt un izskanēja šī doma. Barikādes. Ir jāceļ barikādes. Bet tieši par fizisku barikāžu veidošanu, nevis aizsardzības plānu, kā tādu vienkārši tautas piesaistīšanu? Nevis vienkārši tikai atnākt un sargāt, nevis tikai nostāties un demonstrēt ar plakātu, ja? Nevis masveida pikets, ja? Bet barikādes. Tas ir militārs pasākums, un viņš militāri arī organizējies. Saprotiet, aizsardzības štāba militāro speciālistu vadībā tautas frontes organizētās šīs desmitiem tūkstošu cilvēku vienības, viņas radīja Latvijā toreiz, vispār pasaulē, toreiz, nu, unikālu militāri organizētu aizsardzības sistēmu. Un tas bija tas, kas pretinieku pārstrēdz, kā tagad, 20. Gadsimta beigās, barikādes, kas tas ir, un tas izjauc viss viņas plāns. Runājot par šo pārmaiņu, par atmodas laiku, viena lieta, kas mani vienmēr ļoti sajūsmina un arī pārsteidz, ir par to koordināciju un komunikāciju, jo šodien to būtu darīt ļoti vienkārši. Ir visi sociālie tīkli, telefoni, sakari, jebkurā brīdī, ar jebkuru pasaules malu vai Latvijas tuvāko tālāko nostūri. Toreiz bija krietni citādāk. Jā, nu, protams, nu, tur bija tie galda telefoni, nu, protams, bija tur no kolhoziem mums sadabūtās ļoni, tie lini, raidstacijas, nu, bet, nu, sīkums tas ir, tas, protams, ir sīkums. Nu, tā galvenā cilvēks mobilizējušo komunikāciju nenoliedzam bija tie tautas fronts koordinātori, punkts viens, pašvaldību vadītāji, saimniecību vadītāji, un
ļoti, ļoti svarīga, protams, bija tas princips, kā saka, ka cilvēki bija fiziski gatavi izdarīt nezinu ko, tā kā zinneši viduslaika armijās, vilku kājas baro. Tolaik visas komandas, visas pavēles izpildīja skrienot kājām. Rīkojums kājām uz to barikādu, rīkojums atkal skriešus. Jā, tā kā ar kājām toreiz. Un Latvijas radio loma, starp citu, arī centralizētā informācija sapritē. Kas, starp citu, interesanti no tā viedokļa? Žurnālis devums cepuri nost. Ja man tagad būtu cepuri, es noņem nost tauta un žurnālisti. Mēs visi bijām kā vienots organisms. Un tas, ka nepārtraukt skanēja par radio, televīzijā žurnālisti informāciju un aicinājumu cilvēkiem, ko ņemt līdzi, kam gatavoties, teiksim, jā, tas neatsverams. Bez tā kopējā darba nebūtu tā rezultāti. Bet vai organizatoriem bija skaidrs, ko un kā darīt, ja notiek sliktāks scenārijs? Proti Viļņas piemērs bija un nebija nekādas garantijas, ka Latvijā var nebūt kā Viļņā vai pat vēl asiņaināk. Respektīvi, aicināt cilvēkus kopā, paļaujoties, ka var vispēc. Tieši tā jau bija tā barikāžu jēga, ne, jo mēs viņus veidojām, lai kādam uzbruktu. Jā. Tāpat kā tagad Latvijas aizsardzība, mēs neveidojam, lai kādam uzbruktu, bet lai atturētu, lai pretinieks padomātu, ko tas viņam maksās. Un nenoliedzami bija vecrīgas aizsardzības instrukcija, teiksim, kā rīkoties, kādā situācijā bija sagatavot dažādi šķēršļi, aizsprost, tāpēc pret bruņtehnikas izmantošanu šaurajās vecrīgas ielās, kas viņiem praktiski nebija iespējami. Nu, Viļņā vēl bija plašumi, viņi varēja tur braukt līdz televīzijas torniem, varēja izmantot tankus. Šeit, nu, nekā, te tad kājiņām būtu jāiet iekšā. Un tad aci pret aci. Saprotiet, ja mūsu aizstāvi cilvēki bija sevi iekšā izšķīrušies un bija gatavi maksāt visaugstāko maksu, tad pretinieks ļoti domāja. Un nebija gatavs to darīt. Nu, tas ir tā kā no vēstures, kā grieķis un kā vēsturnieks var teikt, barikādes bija latviešu termopīles. Toreiz arī 300 varoņi stājās pretī milzīgam pārspēkam un varbūt arī kāds no malas ņirdz un teica, nu, ko te viņi tur atnāca iedzers tagad glāzīt vīna, ja, un bezjēgā, ko viņi tur darīs pret tādu pārspēku. Ja. Nu, arī tagad pa barikādiem ir tādi, kas saka, nu, ko te viņi tur iekurināja ugunskuru tur un padzērtēja. Nē, tā bija militāra organizācija. Un tāpat kā grieķi atbildēja persiešiem, kad teica, nolieciet ieročus. Atbilde bija atnāc un paņem. Un latviešu atbilde bija barikādēs tāda pati, nu, atnāc un paņem. Sabiedrība 90. Gadu sākumā, ja īpaši runājot arī par barikāžu laiku, bija tiešām neticami saliedēta. Un, kā jau jūs arī tikko minējāt, gan par barikādēm dažādi viedokļi šodien, gan nu, daudz dažādi jautājumi tiek uzdoti par to, tai skaitā, vai šodien iet uz barikādēm, ja atkal būtu tāda situācija. Kā būtu tagad ar mūsdienas sabiedrību, ar mūsdienu apstākļiem? Esat par to domājis? Nē, nu, protams. Nu, saprotiet, divreiz vienā upē iekāpt nevar. Katram laikam, katrai karam, katrai kaujai ir savi nu, paņēmieni, savi līdzekļi, sava taktika. Un nu, Baltkrieviem arī tagad ir jādomā, piemēram, kādu viņi radošu ceļu izdomās. Un viņi izdomās, es nešaubos, tāpēc žive Belarus. Bet nu, tolaik mums bija visiem apņemšanās skaidri. Arī milicijas, toreiz tūkstoši milicijas darbinieki, kas bija lojāli Latvijai, kas bija gatavi ar bruņotu spēku aizstāvēt Latviju un arī šāvu pretī, nu, piemēram, tieši šai dienā pirms 30 gadiem, kad notika iekšliet ministrija uzbrukums. Un es teikšu, gan tie Rīgas miliči, gan no laukiem atbraukušie miliči bruņoti, viņi bija gatavi vadot savus dzīvības par Latviju. Tie bija īsti vīri, un šodien es gribu teikt viņiem paldies. Jūs pats esat vēsturnieks arī un par vēstures veidošanos, ja mēs runājam, tad, nu, kā mēs zinām, ik viens notikums ar laiku kļūst par vēsturi, sākotnēji no dzīviem stāstiem un dzīvām liecībām, pamazām nokļūst vēstures grāmatās, varbūt tas apjoms sašaurinās, jo tas laika nogrieznis, uz ko skatās, izstiepjas kļūst garāks. Kā jūs teikt, kā mums ir svarīgi izmantot šo laiku, kamēr vēsture ir dzīva, vēl stāstos klātesoša, nevis kā par pirmo vai arī bieži vien par otro pasaules karu varam jau tiešos lieciniekus nesastapt, lai tās lapuses paliek spilgtas, klātesošas ilgu laiku. Katra personiskās atmiņas ir svarīgas, un daudz tikai tagad viņas sāk stāstīt. Un tās emocijas, pat asarām piepildītas emocijas, viņas jau parāda to īsto barikāžu būtību. Tās ir svarīgas. Un es gribu teikt, ka tiem, kas saka, kā mums tur ko daudz zināt par tām barikādēm? Nu, ziniet, kaut ko zināt, kaut ko iemācīties un izdarīt secinājumus var tikai tas, kas grib no tā kaut ko paņemt savai šodienas rīcībai. Tikai tas, kas gribēs saprast, kas ir varonība,
tas arī pa īstam interesēsies par barikādiem. Un viņš atradīs to atslēgu un to pamatu tam, ka varonība nu, tas nav kaut kas tāds iedzimts un tas nav kaut kas tāds, ko var vienkārši paņemt un skolas solā iemācīt, ka tai jābūt iekšē izjūta. Izjūtīsi to, ko domāja tie cilvēki toreiz pie barikādiem. Tu izjūtīsi un būsi gatavs rīkoties arī pats. Tu izjūtīsi un sapratīsi, ka varonība īstenībā ir spēja uzveikt sevi, savus šaubas, savus bailes. Tā ir īstā varonība. Un toreiz barikāžu dalībnieki sevī šo izšķiršanos bija izdarījuši. Es domāju, ka ļoti liela daļa mūsu šodienas jauniešu arī būs gatavi izdarīt vajadzīgā brīdī vajadzīgo izvēli. Par jauniešiem un bērniem runājot, jūsuprāt, kā būtu tas labākais, pareizākais veids, kā viņus iepazīstināt tieši ar barikāžu laiku notikumiem, kā veidot to izpratni, cik tas bija svarīgi? Kā uzrunāt jauniešus? Nu, ar varu nevienu nevar piespiest, to mēs zinām. Ar varu nevar iemācīt mīlēt neko. Ja? Pat aprecēt nevar piespiest ar varu. Ja? Un pavisam vienkāršot stāstus piedāvāt, tādu multeņu variantu jau arī tomēr nevar, jo tas bija ļoti kompleks. Tomēr, domāju, ka nē, ka ir, nu, ja mēs aizbraucam uz strēlnieku cīņu vietām tagad mūsdienās un tur, savām acīm to izjūtot. Es zinu, savā laikā skolā strādājot, es braucu ar jauniešiem un tur kopu šīs vietas, kopu strēlnieku kauju vietas un iekurinēm ugunskuru, augsts un sniegs. Un, lai to izjūtu, to cieši caur šo izjūtu, nevis ar lielu faktu gūzumu. Tikai ar to, lai tas aiziet līdz sirdī, tad pēc tam tas aizies līdz prātam. Un arī tāpat arī šobrīd par barikādēm vienkārši milzīgu akadēmisku pētījumu nolikt priekšā trīs sējums un teikt izlas, un tev viss būs skaidrs, nu, mīlīšu uz redzēšanos. Tiekaties ar tiem cilvēkiem, kas šobrīd ir dzīvi, iestīties viņiem acīs, uzklausiet viņu stāstījumu. Tā ir tā unikālā iespēja. Grāmatas paliks varbūt pēc 100 gadiem, tā ka mūsu vairs nebūs. Lai aiziet līdz sirdī un aiziet līdz prātam. Liels paldies par šī rīta sarunu. Paldies par sarunu. Atļaujiet vēl mazu uzrunu par to laiku. Mana mamma, Daila, skaistā un lepnā gaismiņa dzimtas sieviete, viņa vienmēr teica, ēdis vai neēdis galva augšā. Un arī šodien jūs šeit latvieši. Jūs varat galvu augšā par mūsu tēviem un dēliem, kas krituši par Latviju, par mūsu bērnu nākotni. Latvieši, galvu augšā. Odisejs Kostrāne, liels paldies, ka atnācāt. Paldies.